Jau tradicionāli atskatoties uz aizvadīto turisma sezonu, Madonas puses turisma pakalpojumu sniedzēja tie, kas turisma brokastīs, šoreiz uzņēmumā Madona Salus. Sarunās atklājas, ka daudzās turisma vietās pēc klusā pavasara, trīs vasaras mēnešos tika uzņemts tikpat daudz ceļotāju, cik citos gados pilna gada laikā. Populāra kļūsi ceļošana ar suņiem, pieaudzis motoceļotāju skaits, vairāk bijis individuālo ceļotāju grupas aktivizējušās tikai vasaras otrajā pusē. Pavasarī viss tā norāva stop kranu. Visi pasākumus cilvēki zvanīja un atteica un nebrauca. Tad lēnām sāka Rīgas ģimenītes brīvdienās padzīvoties pie dabas krūts kopā ar bērniņiem svaigā gaisā. Tad lēnām atdzīvojās arī paši vietējie. Tagad atkal ir nākošais Vilnītis uz stopiņa. Tā kā noraujās, sāk atteikt pasākumus, sāk atkal teikt, ka nē, nebūsim un... Tagad jāizdomā, ko darīt rudens garajos vakaros. Šitais gads ir bijis diezgan trauksmains ar visiem covidiem. Viesnīca bija cik 3 mēnešus cieti, jā, gandrīz. Viens pats saimniekoja. Jūlijā viss tā kā jau sāka drusītiņi atdzīvoties. Augusts bija patiesībā pilnīgi normāls mēnesis priekš mums. Mums tie ārzemju viesi tā kā mazāk iebrauca tieši vietējie. Tā klusītiņām nemanot, viņi tā kā tā naudiņa bija sanešuši. Par to mēs bijām ļoti priecīgi, viss kovids bija beidzies un tagad viss atkal sākas. Atkal viss sākas un atkal visa trauksme sākas tāpat kā pavasarī. Tā kā, nezinu, mati paliek arvien baltāki un nezinu, kā tas viss, kā mēs tiksim visam tam pāri. Savukārt ēdinātājiem veicies pat ļoti labi. Brīvdienās ceļotāji bijuši gatavi ēdienu gaidīt pat 2 stundas. Protams, pirmie pāris mēneši bija nedaudz neziņā, jo īsti neko daudz mēs darīt nevarējām, bet paralēli tam mēs tomēr gājām uz priekšu un attīstījām mūsu jauno projektu, kas ir šī te jaunā virtuve ar gruzīnu pavāriem un tieši autentiskajiem gruzīnu ēdieniem, kas attiecīgi tad, kad viss atvērās vaļā, mēs varējām sākt strādāt, mums atnesa ļoti, ļoti lielu uzplaukumu tieši šajā tas turisma sezonā un arī jaunizstrādātā turisma ekskursija programma arī tik tiešām palīdzēja. Ja salīdzinu, tad šis mums būtu tāds viens no visveiksmīgākajiem turisma gadiem. Toties viesību skaits un to lielums šovasar acīm redzami samazinājies. Plānotie ģimeņu pasākumi, kāzas un jubilejas atceltas vai atzīmētas nelielā viesu pulkā. Par cik esam nospecializējušies uz kāzu svinībām, tad šogad ir ļoti daudz kāzas atceltas, pārceltas, ļoti daudz uztaisīts no lielām kāzām mazas kāziņas. Toties atkal šogad daudz vairāk brauca ģimenītes ar bērniem, pārīši. Visvairāk arī taisni bija aizņemti tieši namiņi, jo latvieši jau ir tāds diezgan... Saurups. Kā atklāja Daina šobrīd pamatotas bažas viņu mācot par kučuru dzirnavu nākotnes iecerēm? Mums nākošgad ir paredzēts kāzu pārsalidojums, trešais pēc kārtas. Cerēsim jau, ka mēs būsim uzveikuši to nelabo vīrusu. Un viss notiksies, jo ik pēc 5 gada mēs organizējam saviem kāzu pāriem šos salidojumus. Pēc Turisma informācijas centra sniegtajiem datiem, viesiem Madonas novadā visvairāk patikusi pilsētas sakoptība un tas, ka Madonā nav graustu, uzteikts Smeceres sila piedāvājums un tas, ka svētdienās strādā Turisma informācijas centrs un Madonas muzejs. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vīdzemes televīzija.